Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Dargo radio Marija Latvija klausītāji, piektdienas vakars, pulkstens 8:00 vakarā un raidījumā, tad, kurā mēs meklējam atbildes kopā ar priesteri Valdi. Sakam labvakar Valdim! Slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžam slavēts! Un klausītāji, arī sakam labvakar tev, tad šajā vakarā kopīgi meklēsim atbildes uz tiem jautājumiem, kas tev ir svarīgi, un tad aicinam arī tevi piedalīties šajā sarunā un iesaistīties ēterā, gan sūtot savas īziņas uz telefonu numuru 266-77-272, gan arī tad zvanot arī šeit studijā uz telefonu numuru 67-969-131. Un arī tad e-pasts kādiem garākiem jautājumiem studija@rml.lv. Šai vakarā tad kopā ar priesteri Valdi Drīksni arī esmu es šeit Līva Kupfere un man blakām. Arī es, Jākaps Reins Pārkuns. Prieks sveicināt tev klausītāji šajā piekdienas vakarā, un tad sāksim ar pirmo jautājumu, un pirmie jautājumi mums ir pienākuši no Eduarda. Tātad, Eduard, jautājums, ko īsti nozīmē, kad apzīmējam pieri, lūpas un sirdi pirms evaņģēlija, vai ir kāda jāsaka kāda īpaša lūkšana to darot? Nekas nav jāsaka, bet kaut kur precīzi es nepateikšu, bet tas doma ir kāda, kad mēs to vārdu mēs uzņemam savā prātā, ka mēs viņu dzirdam, pieņemam, tas, ka mēs viņu sludinām un tā, ka mēs ar viņu dzīvojam, jo Dieva vārdam viņam jāiziet caur galvu līdz sirdī un pa vidām mēs vēl sludinām arī to pašu evaņģēliju. Un tad no Eduarda ir kāds plašāks jautājums, kas arī ietver noteikti arī vairākus cilvēkus, ar kuriem Eduards ir sastapies jautājums, kas ir jāsaka tiem cilvēkiem, kuri saka, ka ir pazaudējuši ticību Dievam. Kā rīkoties šajās situācijās, kas attiec cilvēkus, kuri ir zaudējuši ticību? Nu, iedomājieties situāciju, kad kāds cilvēks ir pazaudējis atslēgas, un tu viņam jautā, nu viņam tās atslēgas vajag, nu ja viņš viņas nemeklē, tad viņam viņas nav vajadzīgas, un tāpat man liekas ir ar ticību, ja cilvēks saka, ka viņi ir pazaudējuši ticību, un viņi nemeklē to ticību, tad viņi bez tās ticības ļoti labi var iztikt. Tas ir viņiem tā liekas, ka viņi ļoti labi var dzīvot arī bez ticības, bet kaut kam viņi tic, nav neticīgi cilvēki, vienmēr cilvēks kaut kam tic, mēs zinām, ka ir tāda, ir mājnticīgi, mēs varam ticēt visam, kam cilvēks nepaliek tukšs. Viņš piepildīsies ar kaut ko, ar tarotiem, ar horoskopiem, vai vienalga ar kaut ko. Kaut kam viņš tic, ja viņš pats saka, es ticu liktenim, nu tā tas ir nolikts un tā tam ir jābūt. Nav cilvēku bez ticības. Bet, piemēram, situācijās, kad nu, cilvēks dalās ar situāciju, nu, ziniet, es kādreiz ticēju Dievam, bet tagad es vairs neticu, teiksim, kāds tuvs draugs, nu, es ticu, ka ne tikai Eduardam ir šādas situācijas bijušas, tad ko jūs ieteiktu darīt šādās situācijās, kā reaģēt? Ļoti mierīgi reaģēt, būt pacietīgam, uzklausīt, bet nevienu cilvēku mēs nepārliecināsim, ja viņš ticība ir pazaudējis, nu viņš viņu nemeklē. Ja cilvēks meklē, viss kārtībā, bet ja viņš viņu nemeklē, viņam ir labi, tāpat tas. Kā es teicu, par tām pazudušajām atslēgām, viņam bija tās atslēgas, pazaudēja atslēgas, viņš izteik bez tām atslēgām, un ko tu viņam palīdzies, viņam palīdzību nevajag. Jā, tad atgādinu klausītāji, ka šis ir tāds raidījums, kurā, nu, es teiktu, arī tāds brīvais mikrofons tev uzdot jebkuru jautājumu priesterim. Jebkuru nē. Jebkuru nē. Uz visiem jautājumiem es neatbildēšu. Atbildēšu uz tiem, kas skar, teiksim, ticības svētos raksts. Jā.
labāk provokatīvus jautājumus neuzdot. Tātad klausītāji, šoreiz bez provokatīviem jautājumiem, tātad tikai jautājumi par to, kas skar ticību un svētos rakstus. Un kas cilvēkam var palīdzēt uz pestīšanu. Kas var palīdzēt uz pestīšanu, tātad jautājumi par garīgās dzīves praktizēšanu arī. Ja? Derēs. Tieši tā. Derēs. Jā, priester Valdi, tad viens jautājums no manas puses, neprovokatīvs, bet jautājums tieši saistībā. Klausījos vienu no jūsu raidījumiem nesenu, un šajā raidījumā jūs ļoti tā precīzi runājāt par grēku un par smagiem grēkiem. Un viens no tiem maniem jautājumiem ir tāds, ko darīt? Jūs pieskārāties arī šajā raidījumā, ko darīt tam cilvēkam, kurš atkārto vienus un tos pašus grēkus. Viņš ir noguris, viņš ir, varbūt viņam jau ir veidojis kaunu sajūtu par to, ka viņam jāiet atkal pie tās grēksūdes ar tiem grēkiem. Kas ir tas, kas varētu palīdzēt šajās situācijās, kad tas grēks jau ir kļūst par tādu ieradumu? Vispirms cilvēkiem vajadzētu kaunēties pirms izdarīt grēku. Padomāt, nevis grēkot un pēc tam kaunēties un domāt, ko darīt, kā tikt vaļā no tās nērtās sajūtas vai no grēka stāvokļa. Padomāt pirms tam, aprēķināt. A, kā Jēzus saka, evaņģēlija, arī jāaprēķina, jā. Ja kāds grib uzcelt tornu, vai viņam ir, ja kāds grib iziet pretī, vai viņam pietiks, lai nebūtu jākrīt, tā nekaunams, mums jāpadomā. Otrs ir, tāpat tās Jēzus saka, nu, ja kad māja ir iztīrīta, ja cilvēks ir atbrīvojis no to, no grēka, no tā ļaunā, un ja viņš tādī mājā neaicina iekšā Dievu, ja Jēzus nav galvenajā vietā, tad jau pēc tam māja tukši nepaliek un ļaunais iet ar un septiņiem ļaunākiem vēl par viņu un iemāju. Tas ir tādā veidā atkārtojot kādu lietu, teiksim, sliktu lietu atkārtojot, tas kļūst par netikumu. Ja mēs atkārtojam labu lietu, tas kļūst par tikumu. Ko darīt? Viens garīgais tēvs, viņš pateica, reiz sprediķī vai kādā konferencē viņš pateica, varbūt būs tādi grēki, ar kuriem cilvēks visu mūžu cīnīsies, viņš nevarēs viņus, pateikt, pārvarēt, bet galvenais ir, lai nenotiek tā, kad viņš šo grēku sāk uzskatīt par kaut ko labu vai normālu. Ja tas ir grēks, mēs tāpat tās, nu, ko man darīt? Nu, rokas nemazgāt, jo es jau viņš tāpat nosmērēšu. Nu. Mm. Nosmērē roksē mazgā. Nu, tāpat ir ar grēkiem, ar cilvēku grēkiem. Mēs savus dvēseles šķīstām grēksūdes sakramentā un žēlastības mēs saņemam piedaloties svētajā misē un pieņemot arī visu svētāko altāru sakramentu. Tāpēc tā misa mums ir, lai mēs varētu tādī Dieva žēlastības stāvokli dzīvot. Jā, es bieži domāju par to, ka varbūt mēs ejam uz misiju un tad ir kaut kāds brīdis, ka mēs savā ikdienā tā aizmirstam par šo tad Dievu klātbūtni. Kā varbūt atcerēties par to? Nu, tas ir īstenībā katru dienu, kad mēs uzsākam dienu. Pirmais, kur mums jāiet, ir prātam jāsteidzas pie Jēzus Kristus, sasveicināties ar vissvētāko trīsvienību, palūkties, vispār lūkties un atcerēties. Es jau arī šad tad atgādinu cilvēkiem. Ebrejiem bija tāds iedzēns kā šekinā. Šekinā tas nozīmē, kad Dievs ir klātesošs. Viņš ir visu laiku klātesošs. Vienalga, ko es daru, es guļu, sēžu, strādāju, atpūšos pie galda, kompānija. Protams, kompānijā mēs domājam par citām lietām, mēs nedomājam, o, Dievs tagad uz maniem skatās, viņš mūs vēro. Ne, viņš bet, ir starp mums. Jā, tā arī mēs varam domāt, bet kas man patīk? Svētā Pāvila teiciens vēstuli galatiešiem, ne es dzīvoju, bet ir Kristus, kas dzīvo manī. Ja mums vajag iemiesot to Jēzus dzīvu. Tā ir kristietība, ja, ka mēs cenšamies viņu iemiesot. Dzīvot. Nu, viņai ir
tai lūkšanai tāpat tās ir jākļūst pa elpu, ja, tām domām visam, nu, tam ir jāiemiesojas mūsos Jēzum Kristum. Tad mums arī kāds skaists jautājums, jūs tikko minējāt par lūkšanu, tad jautājums par lūkšanu. Kāds klausītājs raksta, ka nav skaidrs par lūkšanu, vai tas ir slikti, ka cilvēks lūdz rožkroni un labi jūtās pēc šīs lūkšanas, bet piedara luterāņu konfesijai. No luterāns, kurš lūdzās rožkroni? Nu, es viņam ieteiktu, tu līdz pat aiziet un nokonvertēties. Daudz nedomāt, ja? Bet par lūkšanu, ne, labi tas tā, bet lūkšana tā ir laba lieta, viņa piepilda. Nu, viņa sinhronizē dvēseli ar Dieva gribu. Jo katreiz mums liekas, ka mēs lūdzamies un mūsu lūkšanas netiek uzklausīts, un, vai ka mēs lūdzamies un lūkšana mums nepalīdz. Lūkties vajag tik ilgi, kamēr mēs sākam domāt tā, kā domā pēdiņās antropomorfisms, tas ir, kamēr mēs sākam domāt tā, kā domā Dievus. Situācija, pieņemsim, piemērs, cilvēkam ir kārdinājums, viņš tiek kārdināts. Un ko viņam darīt? Viņš saprot, pirmais līdzeklis ir lūkšana, un viņam, tad, kad viņš lūdzās, viņam nevajag to pārtraukt, nu, ja nespiež kaut kādu apstākļu, nu, viņš to lūkšanu var turpināt, viņam vajag turpināt tik ilgi, kamēr viņš jau domā tā, kā domā Dievs, vienalga Marija, Jēzus, ja, kad viņš uz lietām sāk skatīties ar Dieva acīm. Bet brūtībā arī atbildot uz šo klausītāju jautājumu, tad tas nav slikti, ka kādās citas konfesijas cilvēks lūdz katoļu lūkšanas. Nē, tas nav slikti. Tas ir vienkārši veids, kā mēs viens otru arī bagātinam. Jā, bet tikai labāk būtu, ja viņš atgrieztos katoliskajā baznīcā. A, kāpēc tas būtu labāk? Tāpēc, ka katoļu baznīcā ir pilnība, ir visi sakramenti. Un, ok, varbūt arī mūsu luterāņu klausītāji nezin, kas ir visi sakramenti, varbūt jūs šobrīd varat pastāstīt. Nu, kā septiņi svētie sakramenti, to jau katram bērnam jāzina. Nu, es kā bērns neaugu ticīgā ģimenē, lai to zinātu. Un tu strādā rādījumā arī Latvijā. Jā, nu tā dzīvē ir gadījies, es sastāp nu, Jēzu. Noteikti, jo tu zini arī par sakramentiem. Bet pastāstiet jūs. Kā ir septiņas sakramenti, tā ir kristība, iestiprināšana, visvētākais altāra sakraments, apmēram, kā tas seko laicīgā secībā, tad ir stāvokļa sakramenti, kas ir laulība un priesterība, un tad ir veselības sakramenti, kas attiecas uz garīgo veselību, tas ir grēksūdzes sakraments un uz fizisko veselību slimnieku sakramentus. Bet kā viņi tā radās, jo Bībelē nav teikts, vot, ja es iedibināju sakramentus? Kā viņi radās, bet Jēzus viņus ir iedibinājis? Nu, viņš to tā nenodefinēja, ka vot būs sakramenti, būs septiņi. Nē, tā tas nenotiek, bet Jēzus dzīves laikā, viņš var teikt, nu, tie sakramenti ir iestādīti. Pirmais kristības sakraments, par ko mēs lasām Mateja evaņģeļa beigās, ejiet pa visu pasaules, sludiniet evaņģeļu kristie Dieva Tēva Dēla Svētā Gara vārdā. Tas ir viens kristības sakraments. Iestiprināšanas sakramenti, to mēs varam atrast, teiksim, apustuļu darbos. Slimnieks sakraments mums ir Jēkaba vēstulē, tāpat tas Jēzus dziedināja un cilvēkus dziedināja ar pieskārienu, ar savu veidu formu un matēriju. Laulības sakraments tas ir dabīgā līmenī. Un priesterības sakramenti tāpat tās iestādot visvētāko altāru sakramenti. Jēkabs tagad pārdomā. Viskārtībā. Tad varbūt no sakramentiem virzamies tālāk pie nākošā jautājuma. Mūsu uzticīgs klausītājs Jānis jautā šodien.
Kā visi var būt brāļi un māsas, ja Jēzus teica, ka ir nācis nest šķelšanos, un ir Dieva bērni un velna bērni? Tātad, kā par šo terminu brāļi un māsas? Ir trīs līmeņi. Dabiskā līmenī mēs visi varētu būt tā kā Dieva radība. Viss mēs, kā cilvēce, mēs esam brāļi un māsas. Pēc tam nāk mums morālais līmenis. Ir labi cilvēki un slikti cilvēki. Policists nekad zagli nesauks pa brāli vai māsu. Un noziedznieks policists arī nekad neuzskatīs pa brāli vai māsu. Un tad ir pārdabiskais līmenis, ko mēs kristībā saņemam šo Dievu bērnu būtību. Un arī tur mēs esam brāļi un māsas. Jā, mums ir zvans. Lūdzu, halo. Labvakar. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi, mūžos. Slavēts. Jūs runājat tikko par sakramentiem. Un šai sakarībā man ir tās jautājums. Tātad, kristības sakramentu es esmu saņēmusi Marijas Magdalēnas baznīcā. Bet tad, kad... 50. gados es gāju uz, mēs gājam bērni mācījumies katehismu, mūs vispirms iesvētīja, un mēs tad arī, es patiešām labi neatceros, bet mēs visi, zēni un meiteni, stāvējām tur pie altāru ceļiem ar svecīti rokās, un pie katra no mums pienāca priesteris, un man šķiet, ka mēs arī tad saņēmām šo sakramentu, un tādī pašā gadā sanāca tā, ka es tiku iestiprināta un dabūju otro savu vārdu, kur mums vajadzēja tad pateikt savu vārdu, un mūs šo sakramentu deva Aglonas biskaps bija atbraucis. Tad es nezinu, vai iesveitīšana un iestiprināšana ir viens un tas pats? Paldies par atbildi. Paldies par jautājumu. Paldies par jautājumu. Un vienīgais, tā terminoloģija, mums nav iesveitīšana. Iesveitīšana, tas, es domāju, nāk no luterāņiem, ko es bieži dzirdu, iesveitīšana. Nav tāda iesveitīšana. Tā ir pirmā komunija, kas ir pie Dievgalda saucamais tautā. Tas ir pirmo reizi cilvēks, viņš ir sagatavojies, viņš apzinās, kur viņš piedalās, ka viņš piedalās svētajā misē, ka viņš saņem Jēzus Kristus miesu. Tā ir pirmā svētā komunija, tā nav nekāda iesvētīšana. Un iestiprināšana, jā, var būt. Iestiprināšana parast... Viņa ir tādā jau apzinīgākā vecumā iestiprināšana, tas ir tā kā līgums jaunam kristietim, kad viņš savu dzīvi veltīs Dievam. Apmēram, nu, tas atkal būtu tāds tā kā salīdzinājums, ka cilvēks noslēdz līgumu ar fabriku un ka viņš ar nākamo dienu sāks strādāt vai ar to pašu dienu viņš strādās tanī fabrikā. Bet visbiežāk ir tā, ka tie jaunieši viņi noslēdz to līgumu un uz to fabriku vairāk neiet. Un bieži tas notiek arī pēc laulībām un arī pēc nu, citām darbībām. Bet tā var būt. Tā ir, kad nu, pirmais ir sakraments kristība, kurš atver tev durvis vārds, mums atver uz visiem pārējiem sakramentiem. Un pats galvenais ir īstenībā ir altāra sakraments. Un nu, to, tad, kad bērns jau ir izmācījies, kad viņš apzinās, viņš saņem šo altāra sakramentu, svēto komuniju, un tad, pieaugot jau apziņai, viņš arī saņem iestiprināšanu. Un pēc tam atkarībā no dzīves aicinājuma, kas ir ģimenes dzīve vai vientuļnieku dzīve vai klostera dzīve vai kādu citu. Un pēc vajadzības atkal ir slimnieku sakraments un grēksūdzes sakraments.
Jā, klausītājs laikam jau ir nolicis klausuli, tad... Bet es ceru, ka ir saprotams, tā tas var būt, tā tas vienīgais, ka nākamajā gadā, nu, jāskatās, nu, ja viņi saka, kad mazi bērni, ir visādi paradoksi, nu, ne paradoksi, nu, dažādi citreiz notiek, netiek šie pievērsti īpaši uzmanību šiem gadiem vai vecumam, teiksim, pareizticīgajiem baznīcā viņiem uzreiz pie kristībām ir arī iestiprināšana pirmā komunijā. Altāra sakraments. Viņiem ir viss vienā. Tā kā to jau nolēmi, kā saka, baznīcas, kā tas rits ir izveidojies, bet tas nav pats svarīgākais. Galvenais, ka cilvēks tos sakraments ir saņēmis un ar viņiem saskaņā arī dzīvo. Paldies, paldies, priester Valdi, par atbildi. Tad, jā, aicinu klausītāji tev pievienoties un sūtīt savu ziņu, savu īziņu uz telefonu numuru 266-77-272 vai arī tad zvanīt uz telefonu numuru 67-969-131. Arī e-pasts tavā rīcībā studija@rml.lv, lai šajā vakarā uzdotu tad jautājumu priesterim Valdim. Un tad, jā, man jau te Jēkabs griež kanālu, mēs dzirdēsim kādu īpašu dziesmu, ko mums šoreiz ir izvēlējies tieši pats priesteris, tad nu šobrīd aiziem muzikālajā pauzē.
Dargo radio arī klausītāji, atgriežamies tiešajā ēterā raidījumā Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi. Tad ir kāds arī jautājums, tad priesterim, un šis jautājums skan šādi. Vai ir grēks sagādāt cigaretes cilvēkam, kurš pīpē un pats nevar tās nopirkt, jo ilgu laiku ir slimnīcā? Nu, cilvēkiem var būt dažādas dilemmas, vai tiešām tas ir labs darbs, bet bija arī tāds brālis Alberts Polijā, viņš ir ļoti pazīstams, un viņš arī uz nāvas guldes paprasīja, lai viņam uztiņa mahorku. Tā kā es domāju, tas nav no lielākajiem grēkiem, protams, tas ir netikums, kurš var novest līdz grēkam, nu arī morālajā teoloģijā. Viedokļi ir dažādi. Viens saka, ka tas ir grēks pret veselību, ka tas ir tev nebūs nokaut, ka cilvēks sev nokauj. Bet cita atkal saka, ka labāk ir uzpīpēt, nekā būt nervozam un ievainot vai nodarīt pāri citiem cilvēkiem. Bet atkarības nav grēks? Atkarības nav grēks. Grēks ir tas, ka cilvēks ir nonācis līdz atkarībai. Tātad atkarības nav, ne, priestarvaldi, man uzkārās smadzenu, vai var atkārtot vēlreiz? Pirmais, ja cilvēks ir atkarība, tad atkarība pat par sevi, viņam ir atkarība, bet grēks ir tad, kad cilvēks ir nonācis līdz atkarībai, kad viņš sevi ir novedis līdz atkarībai, tas ir grēks. Pat atkarība, iedomājieties sev kaut kādu, narkomāni, ja? Viņam jau tas ir dzīvībai nepieciešami, ja? Dažreiz. Nu, ritīgi dzīvībai nepieciešami. Nu, tā teikt nākamā deva. Jā, jā. Un, bet pirmais jau tas sākums, tas jau ir pats smagākais, ja? Kad viņš sevi novedis līdz šai situācijai, līdz atkarībai. Tur arī jāpaskatās morālajā teoloģijā. Es atceros, mums bija runa par šo seminārā. Ir dažādi grēki, ja? Viņi jau ir kvalificējies jau savādāk, bet tas pats pirmais jau ir galvenais, ka viņš sevi ir novedis līdz atkarībai. Jūs pieminējāt par to, ka nu, varbūt dažreiz labāk ir uzsmēķēt nekā, teiksim, ievainot citu ar vārdiem. Jā, ja cilvēks ir nervos, viņš nav uzpīpējis, teiksim, viņam jau rokas trīc, jau delīrijas vai vēl kaut kas, tad labāk, lai cilvēks... Tāpat tās alkoholiķiem, nu, viņš arī var nomirt, ja? Viņš nomirs, ja viņam, viņš nedabūs savu devu. Sirds apstāsies, cik gadiem tādi nav bijuši, ka nav paspējuši nolāpīties uz paģirām. Tā kā tas, nu, ir smagas situācijas, un te jau ir izvēle ne tikai starp labu un ļaunu, bet te jau ir izvēle jāizdara cilvēkam starp vienu ļaunumu un otru ļaunumu. Mm. Un morālā teoloģija sāk jāizvēlēks mazākais ļaunums. Šajā gadījumā, kad nerodas draudi dzīvībai vai nu, kaut kādas veselības problēmas. Teiksim, ģimenēs ir konkrēta situācija, kāda notiek. Teiksim, sieva un vīrs dzīvo kopā. Vīrietis grib, teiksim, viņš grib ar sievas pārgulēt, bet sievas saka, ka viņa negrib. Nu, jo viņi var ieņemt, jā. Nu, tad vīrietis ir gatavs izmantot pretaba paugļošanās līdzekļus. Un uzstād ultimātu, vai nu mēs guļam, vai nu mēs šķiramies. Ko darām? Ir dažādas problēmas arī reāli dzīvē, jā, kad, kad ir jāizvēlas jau vairs ne tikai starp labu un ļaunu, bet starp diviem ļaunumiem cilvēks ir nolikts tādā dilemmas priekšā. Nu, un tad, ja tā ir jāizvēlās un jādara šis te mazākais ļaunums, vai tas ir grēks? Protams, ka tas ir grēks, bet tas būs mazākais ļaunums. Šajā gadījumā mēs šobrīd atrodamies situācijā, nu, kad notikumu Ukrainā satricina visu pasauli, un tad varbūt nedaudz arī pārējot uz šo tēmu, arī ir klausītāji jautājums, kā vispār vērtēt naudas ziedošanu Ukraiņu armijai, kas cīnās par savu tautu valsti, laikam arī no tādas morālās teoloģijas skatu punkta. Nu,
No morālās teoloģijas skatu punkta, jebkurš ofensīvs karš ir netaisnīgs un defensīvs karš ir taisnīgs. Katrai valstī ir tiesības sev aizstāvēt. Nu, šajā gadījumā arī ukraiņu tauta ir tiesības sev aizstāvēt un... Protams. Un arī atbalsts, teiksim, kāds ziedojums no Latvijas puses arī ir kā atbalsts. Jā, katrs atbalsts, cik tas ir konkrēts, ja, kur tas atbalsts nonāk. Es jau te arī nedaudz pasakoju līdz jau britu un vāciešu un poļu, jau ir sūtījuši ieroķus un tā tālāk, protams, varbūt tas bruņojums vajadzīgs, bet es domāju, kad reālāk palīdzība ir vajadzīga tiem cilvēkiem, nu, kur nu, paliek bez mājām, bez izdzīvošanas kaut kādām iespējām. Ja. Jā, šajā smagajā laikā tad arī atgriežamies vēl vienreiz, jo vēl viens jautājums ir tieši par atkarībām. Mēs te lēkājam no vienas tēmas uz otru šovakar, bet šis laiks arī haosa pilns. Un tad vēl viens jautājums ir par nu, atkarībām. Tādā ziņā jūs priestari minējāt par smēķēšanu, par alkoholu, narkotikām, bet kā ir ar tādām atkarībām, nu, teiksim, ne no tādām tik redzamām vielām, teiksim, seksa netikums vai... Dopamīns. Dopamīns, tā tad, nu jā, kā ir ar atkarību šādā līmenī un vai tā ir kaut kādā veidā slimība vai kas, kā uz to skatīties? Arī tā ir atkarība un īstenībā, kur es lasīju viens psiholoģis rakstu par to, kad cilvēks nonāk, kad viņš iemācās kristanīs atkarībās, tas notiek tādos jauniešu gados. Ja viņš netiek attīstīts viņa domāšanu uz kaut kādu attīstību intelektuāli, un kad cilvēks iemācās krist, teiksim, nešķīstībā, un tas viņu var ilgi pēc tam viņu var vajāt. Jā, tā turpinot klausoties jūsos, kā tad cīnīties ar šo lietu, nu, jo labi alkoholu es varu nenopirkt, bet seksualitāte ir daļa no manis, kā tad, ja ir pakrists šajā tādā netikumā, kā turpināt to izaugsmes garīgo ceļu? Ir jāskatās, cik smaga tā atkarība ir, jo ir nonākuši, teiksim, cilvēki arī līdz tam, ka viņi iet pie psihiatra palīdzību meklēt, jā, kad viņš, nu, jau kārtīgi, jau tādā veidā mēģina atbrīvot. Esmu dzirdējis arī par tādām atkarībām, kur cilvēks sev nevar, nu, noturēt, nezinu, stundu, divas, ja, ka viņam vajag, nu, tā ir slimība. Un tad tur, nu, noteikti vajag kādu palīdzību. Nezinu, egzorcistu, cik tālu tas ir, psihiatrs, bet kā to darīt? Nu, tā garīgā kultūra un arī fiziskā viņa ir jākopja. Un jau, jāsāk jau tas no jauniešu gadiem. Ja ir veselīga ģimene un ir lietas, par kurām var izrunāt arī ar vecākiem vai ar kādiem labiem cilvēkiem, kas ir, es domāju, nu, ir iespēja cilvēkam ar sevi cīnīties. Pieminējāt egzorcismu, kuros brīžos jau vajadzētu skatīties, ka vajadzētu šādu metodu? Egzorcists bija apsēstām lietām. Nu, ir bijis, es esmu dzirdējis arī par to, kad labi Latvijā, es nezinu, cik tie psihologi, psihiatri, psihoterapeji, cik viņi ir saistīta ar garīgo dzīvi, bet es esmu dzirdējis gadījumu, kad viens cilvēks tika aizvests, nu, vismaz Polijā tika aizvests pie psihiatra, lai viņu ārstētu. Un psihiatrs pateica, ka viņam tur nav ko darīt. Viņš uzreiz pateica, ka tas ir egzorcistam, tas jāved pie egzorcista. Tas būtībā speciālists, kurš skaidri redz tās robežas.
Jā, kur ir medicīna un kur ir sakraments, sakramentālis, kur ir garīga dzīve. Bet kā vērtēt šo apsēstību? Nu, apsēstība ir, tur ir vairāk faktori, tur bija trīs, teiksim, kad cilvēks zina apsēstās lietas, apslēptas lietas, runā, nekad nemācījies runā svešās, varbūt pat antīkās valodās, un ir pārdabisks spēks. Ja tas tā manifestējas, tad tur ir cilvēks ir nu, apsēsts, viņš jau ir, viņa ķermenis ir ļaunā vadībā. Bet ir arī mazāk, viņi tur, tur arī dalās apsēsts, tad tur bija, tur ir cita terminoloģija. Apsēsts, tad ir, kas tiek vajāts un mazāks tās izpausums. Jā, tad varbūt, ja mēs jautājam par, jautājums bija par eksorcismu arī šeit no Jēkaba puses, tad es domāju, es nezinu, vai šobrīd jums priesteri ir iespēja atbildēt, bet varbūt, kad ir, kur ir tie cilvēki, kur ir, nu es zinu, kad ir eksorcists, ir baznīcas apstiprināts priesteris, vai es pareizi saprotu? Jā, nu, tu dod nominēt, bīskaps nominē eksorcistu. Vai kur ir šobrīd? Un jebkurš bīskaps var eksorcizmēt. Jebkurš bīskaps un bīskapa nominēts, kam nu, tiek piešķirts šis kalpojums. Skaidrs, vai šobrīd Latvijā ir kādam piešķirts šāds kalpojums? Man liekas, ka Rīgas diecēze bija jābūt. Rīgas diecēze bija jābūt. Bija Maksimiljāns, bija priesteris Kublīnskis, bija Cēsīs, es nezinu, kas tagad. Godīgi pateikt, es nezinu. Mums ir vēl kāds sarežģīts jautājums, nu, nezinu, vai sarežģīts, bet, bet iespējams, ko varbūt varēsim pēc mūzikas pauzes paskatīt vēl vairāk. Tad jautājums ir par Jesajas grāmatu. Šeit klausītājs jautā par Jesajas 41. Nodaļu 21. Pantu līdz beigām. Tad jautājums, kā to vispār varētu saprast un tulkot. Tad laikam aiziesim muzikālā pauzē un pēc tam tad... Skatīsimies Isai grāmatu un mēģināsim atbildēt uz jautājumu. 41. nodaļa. 41. nodaļa, 21. pants. Skaidrs. Līdz beigām, jā. Pionero de pesce di mondo
Dargo rādījumu arī klausītāji, tātad šajā vakarā, 25. februārī kopā ar tevi šeit raidījums meklē atbildes kopā ar priesteru Valdi. Un šeit kopā ar priesteru Valdi tad skatāmies un lūkojam tātad Jesajas grāmatas 41. Nodaļu, sākot ar 21. pantu, kāds klausītājs lūdzu tad paskaidrot, kā to varētu labāk saprast. Nu, te ir rakstīts, nāciet ar savu lietu tiesā, saka kungs, šurp jūsu prasība, saka Jēkaba ķēniņš. Lai tie nāk un mums saka, kas notiks, stāstiet mums, kas bija iepriekš, un mēs tam pievērsīsim savas sirdis. Lai zinātu, kas notiks turpmāk, un stāstiet mums to, kas vēl būs. Tad tas teksts ir pagarš, bet... Par šo tekstu, es domāju, es varētu vairāk kaut ko pateikt nākamajā raidījumā, jo tas ir Babilons trindā rakstīts teksts, un te noteikti nu, ir vajadzīgs nedaudz vairāk laika, lai pateikt tik garā fragmentā, tas ir 41, 21 līdz 29. Jā, noteikti arī nu, jāņem visu vēsturisko fonu. Arī, vēsturiskais jā. Konteksts, un vēl plus ir, tā ir pravietim, tā ir simbola valoda, un viņi nav tik viegli pateikt, kas tur ir domāts. Jāskatās, ko pravietis domā. Jā. Jo, ne, to es ritīgi zinu, kad viņš aicina atgriezties to mazo, pārpalikumu no Babilonas trimdze, viņš aicina atgriezties apsolītajā zemē, un lai Izraēļa tauta viņu Babilonā vispār neizšķīst un nepazaudētu savu ticību Dievam. Tāpēc viņi tiek aicināti atpakaļ un tiek aicināti arī atjaunot svētnīcu. Bet par to nākamajā reizē. Jā, par to nākamajā reizē, tad klausītāji, kurš mūs uzdev šo jautājumu, noteikti piefiksē nākošu piekdienu, tad pulkstens 8. Vakarā. Sāksim ar tieši Jesajas grāmatas 41. Nodaļu. Tad mums ir arī vēl pienācis kāds jautājums, kurš tā diezgan grūti šobrīd saprotams. Tātad jautājums ir par grāmatām, kurās ir noteikuši lasīt kādi ārsti, tad vai ir laba tāda lasīšana ar pārtraukumiem? Laikam tāds ir jautājums, es atvainojos, ja es nepareizi vai ne tā sapratu. Vai ir laba lasīt ar pārtraukumiem grāmatas? Jā, un laikam kādas... Ja es nevaru bijis grāmatu izlasīt vienā ķērienā, tad man viņi ir jālas vairāk uz ķērienos. Jā, laikam ir arī jautājums par citu ieteiktām grāmatām šajā gadījumā minēta ārsti. Kā... Grūti komentēt, kāda tur ir tā situācija.
Es nezinu, kāda grāmata ir ieteikt lasīt. Es tikai domāju, vai var lasīt grāmatas ar pārtraukumiem? Noteikti, tad mēs dažreiz esam spiest viņus lasīt ar pārtraukumiem. Jautājums, kādas grāmatas? Nezinu. Dzīve ir dzīve, un dzīve mūs piespiež lasīt ar pārtraukumiem. Tas nu ir fakts. Jā, un dažreiz miegs piespiež lasīt. Atspēc grāmata ir ļoti labas miega zāles. Jā, un tad dažreiz atopies, ka es aizmidzu uz grāmatas. Jā, un labi, ja labs nav sabojāts. Jā, tieši tā. Priestara Valda varbūt noslēgumā, tad, nu, kā mēs zinām, ir tāds teiciens grāmatu. Grāmata ir Bībele. Kā jūs ieteiktu varbūt klausītājiem, kurš gribētu sākt lasīt, laikam, Jesajas grāmata nebūtu pirmā lasām viela, ar ko būtu jāsāk, ar ko būtu nekādā jāsāk? Nekādā gadījumā Jesaja praviešu, viņus grūt. Cilvēkam vislabāk, nu, jaunā derība, nu, evaņģēlijas, tas ir cilvēkam jāziņa. Ja no vecās derības, tad ir priestari, kas iesaka lasīt psalmus. Jo psalma, nu, tā ir arī, baznīca to ir pieņēmusi kā savu lūkšanu, breviārs, teiksim, jā, sastāv no psalmiem pārsvarā un, nu, no citām dziesmām arī vecajā derībā, bet psalma tā ir, nu, tas ir lūkšanas dziesmas, kur mēs arī varam meklēt, varam atrast arī sevi. Ja mēs viņu skaidrojam tādā garīgā līmenī, mēs varam atrast sevi un tās lūkšanas mums var palīdzēt. Jā, paldies, paldies par atbildi. Mums ir arī vēl viens zvans studijā. Halo, kas mums ir sazvanījis? Jā, un lai slavētu Jēzus Kristus, es vienkārši gribēju priestrīst, tur bija tas jautājums, kad par to eksorcistu Rīgas diecēzē, es tagad zinu, kad eksorcists ir Andžejs Toklus, poļu priestrīs, kas kalpo tajā Rīgas apidījumā, tas baznīcā. Paldies, paldies par komentāru. Redzi, šādi kopā mēs arī varam atrast visus atbildes. Jā, ļoti labi. Jā. Tas parāda, ka cilvēki arī klausās un zina. Protams. Jā, un bija reizes, es varu pateikt, ka liels prieks, ka šodien atkalstas gan raidījums. Nu, skaidrs. Paldies par zvanu. Paldies. Paldies jums liels. Labi, atā. Visu labu. Jā, šajā vakarā prieks būt šeit ēterā un prieks arī redzēt šeit mūsu ekrānā priesteri Valdi Drīksni no Saldas puses. Šobrīd es saprotu, jūs atrodaties Saldū, vai ne? Jā, jā, tieši Saldū. Tieši Saldū, tad arī priesteris tad kalpo Saldas svētā Pētera un Pāvila baznīcā. Mēs arī lūdzamies par Saldas frekvences ieviešanu, tad šajā vakarā, kad arī daudz lūdzamies par, nu, ne tikai šajā vakarā, visās šajās dienās lūdzamies par mieru pasaulē, tad varbūt lūkšu jūsu svētību un kādu lūkšanu. Man liekas, ka bija arī svētā misa, nebija no Saldas? Šovakar bija, tāda tā situācija bija. Tad es nebiju kļūdījies. Laikam gan. Tā varētu būt. Ja mums ir tā, bīskaps izsūtīja priesteriem lūkšanu, mēs arī varam to palūkties par to situāciju Ukrainā, un es arī īstenībā svētu izsvinēju par to visu. Paldies jums liels. Oi, tas jau skar viss cilvēks, tas jau, es neesmu izdarījis nekādu labo darbu nevienam, tā īpaši, bet tas ir cilvēcei vajadzīgs. Mums jau viss nevajadzētu lūgties par cilvēku atgriešanos, nepārtraukt, un to suplikāciju, kas ir viņu lūgties, es nezinu, dienu un nakti, un kamēr cilvēki neatgriezīs, es tikmēr jau, es neredzu, ka būtu kaut kāds motīvs, lai kļūtu labāk pasaulē. Bet labi, tad mēs palūksimies par mieru pasaulē, par mieru cilvēku sirdīs, par viņu atgriešanos pie Dievu. Kungs miera Dievs, kuru nemierīga sirds nespēja saprast un varaskārais prāts nevar aptvert, mēs tevi lūdzam. Atceries mūsu pestītāju Jēzu Kristu, kas ar savām asinīm dzēsa visu cilvēku ienaidu un uzlūko žēlīgi kara nomākto cilvēku ciešanas. Lai Kristus upuris visiem cilvēkiem atkal nes mieru un drošību, lai piepildītos cilvēku
roku, centieni pēc miera, un lai aizmirstos viņiem ļaunums, kas tos šķir. To visu lūdzam no Tevis, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Amen. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar Tevi. Lai jūs svētī visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Slavēsim Kungu. Pateicība Dievam. Pateicība priester Valdi par šīs dienas raidījumu, un tad jau priecāsimies jūs dzirdēt arī nākamu nedēļu. Šeit rādījām arī ētrā. Pateicība Dievam un visiem rādījām arī Latvijas klausītājiem. Lai top slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts. Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā.